Sveicināti, godātie skatītāji! Jaunās valdības veidošanas process šķiet ir iegājis finiša taisnē un ir visai liels cerības, ka jau šonedēļ mēs varētu varbūt pilnīgi skaidri zināt, kāds izskatīsies jaunais ministru kabinets. Studijā šobrīd esam aicinājuši, lai vairāk runātu par dažādām sabiedrisko politiskām aktualitātēm un arī ministru kabinetu veidošanu. Esam aicinājuši 11. Saeimas deputātu, Nacionālās apvienības pārstāvi Dzintaru Rasnaču. Labdien, sveicināti! Labrīt! Nu, vai tad tiešām var teikt, ka ministru kabineta noformēšanas tuvojas finišam, jeb jau ir pie finiša taisnes vienu soļu attālumā? Vispirms es gribu izmantot iespēju un teikt paldies visiem tiem Latvijas vēlētājiem, kur piedalījās šajās vēlēšanās, īpaši tiem, kuri balsoja par labējām nacionāla konservatīvajām partijām un īpaši tiem, kuri balsoja par Nacionālo apvienību. Vēlreiz liels paldies! Arī notikumi Ukrainā liecina, ka labēji konservatīvais virziens šajos apstākļos ir tas, kādu izvēlas vēlētāji. Un ja runā par valdības veidošanu, tad sarunas tiešām nebija vieglas, bet ir tas pamats nostiprināts. Un es domāju, ka liela nozīme bija tieši partiju pārstāvju un ministra prezidenta amata kandidāts tikšanās reizē pie valsts prezidenta, kur bija, saprot, ļoti nopietna un diezgan stingra saruna. Jā, kāpēc, teiksim, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai bija tas svarīgākais, tā kā tāds, nu, varbūt klupšanas akmenis, kādēļ nevarēja vienoties ātrāk, kāpēc šīs ministrijas portfels ir tik ļoti svarīgs Nacionālajai apvienībai tieši? Lai būtu droša darbu turpinātība, labi iesākto darbu turpinātība, šie darbi vislabāk būtu jāturpina tiem politiskiem spēkiem, kuri to darīja pirms vēlēšanām. Un vēlētājs ar savu attieksmi šiem politiskiem spēkam konkrēti Nacionālajai apvienībai ir paudis ļoti nopietnu atbalstu gan Eināram Cilinskim, gan Romānam Naudiņam. Un tas darbs, ko viņi ir izdarījuši pēc Edmonda Sprūdža atkāpšanās no amata, ir tiešām mērojams, ļoti vērtējams, ļoti pozitīvi, un to novērtē ne tikai vēlētāji, to novērtē arī pašvaldības. Savukārt Zaļo zemnieku savienībai ir viens arguments, kurš, manuprāt, ir vājāks, tas ir tas, ka viņiem lielākā pārstāvniecība pašvaldībās, kas arī vērā ņemams, bet es domāju, ka viņu darbība valdībā arī būs pamats atbalstam šīm pašvaldībām līdz ar citām. Jā, šķiet, ka valdības veidošana nav īpaši satricinājuši balsu pirkšanas skandālu un tās krimināla procesa jau ierosinātie gadījumi. Vai vēl varētu būt kaut kādas, jūsuprāt, citāda veida izmaiņas, gan, teiksim, deputātu skaita palielinājumā, kā cer, ka saskaņa, ka varētu būt viens deputāts viņiem klāt, vienotībai atkal mīnusā viens? Nu, redziet, ir krimināli procesi vairāki un ir arī konkrēti politiskā spēka iesniegums augstākajā tiesā, kur apstīd rezultātus Latgalē, taču nedz viens, nedz otrs nekādā veidā neietekmē valdības veidošanu. Tas teorētiski var ietekmēt zināmas sastāvu izmaiņas parlamentā, bet arī tikai teorētiski, jo ja paralēli krimināla procesam notiek arī vēlēšana rezultātu apstrīdēšana, tad ir ļoti diskutējams tiešām jautājums, vai līdz brīdim, kamēr kāds netiks tiesa ceļa atzīts par vainīgu, būs pamats izdarīt secinājumus, ka pārkāpums konkrēts ir jau bijis. Jā. Jā, jūs esat jurists, un kā jums, teiksim, ar jurista acis skatoties uz visu notiekošo, vai tiks pierādīta un varētu būt izmaiņas Saeimas deputātu sastāvā šī balsu pirkšana, jo šķiet, ka to izdarīt ir ļoti grūti, man tā šķiet. Tāds precedents nav bijis, ir bijis precedents tālajā 1998. Gadā Vācijas Federatīvajā Republikā. Hamburgas zemes vēlēšanas tika atceltas, bet tur bija, kā es atceros, cits iemesls. Bet es domāju, ka
šāda precedenta veidošanās arī ir zināms pamats arī sarosīties tiesību speciālistiem un pat akadēmisko aprindu pārstāvjiem, analizējot un vērtējot, kā notikušais, ievērojot taisnīgumu un vienlīdzību, kā notikušais var vai nevar ietekmēt vēlētāju patiesi izdarīto, labas gribas izdarīto izvēli vai atsevišķi nelielas vēlētāju organizētas grupas pretiesiska rīcība var būt par pamatu visas pārējās lielākās vēlētāju grupas labi brīvi aizklāt demokrātiski paustas gribas izpausmei. Un tad, kā to visu salikt svaru kausos, tas būs tiešām tiesai ļoti, ļoti nopietnas, grūts uzdevums. Jā, bet ja mēs runājam, varbūt kādēļ tik viegli Latvijā ir nācies, ka tur pa 5 eiro vai tur 10 eiro var nopirkt balsi, varbūt ir jādomā, kur ir iepriekšējo valdību kļūme, kādēļ visā Latvijā nav, teiksim, labklājības līmenis cēlies pietiekami augstu, lai cilvēks nevilinātu 5 eiro, kas viņam vajadzīgs vai, nu, teiksim, kā es saku, pudelē vai tiešām arī maizes gabalam. Varbūt finansiālā situācija tomēr arī ir pie vainas, ka cilvēks tad vispār neaiziet uz vēlēšanām. Tur ir dažādi sociālie faktori. Finansiālā situācija tikai viens no nedaudziem maziem, bet, diemžēl, tie patiesie faktori ir daudz dziļāk meklējami, un te būtu darbs arī, protams, tiem, kas pēta šo gan psiholoģisko aspektu, gan kriminālo-tiesisko, gan kriminoloģisko, jo būtībā tas cilvēks, kurš piekrīt, ka viņa balsi pērk, nu, viņš ir arī augstā mērā līdzatbildīgs tam, kas ierosina šo jautājumu. Es pat redzētu zināmas paralēles starp kukuļu devēju un kukuļu ņēmēju. Kāds ir jūsu skatu punkts uz situāciju, ka īsi pirms 11. Saeimas beigām deputāti nāca klajā ar ierosinājumu palielināt ministriem algas uz šī vispārējā tiešām tāda nabadzības fona Latvijā? Tas vienkāršam cilvēkam izskatās diezgan satriecoši, bet kā jūs skatāties uz šo jautājumu jau no tā kā Saeimas deputāta puses? Un ka tas ir normāli, ka par atbildību var pieplusot vieglu roku pāris tūkstošus klāt? Nu, es uz šo jautājumu skatos dalītām jūtām, pragmatiski vērtējošo priekšlikumu. Tas ir atbalstāms, taču izvērtējot tieši vairāk, nu, runājot par emocionālā pusi, protams, tā ir tā lielā pretruna. Bet vienlaiks es jums pateikšu to, ka pirms vairākiem gadiem notika Saeimas deputātu atalgojuma reforma. No 11. Gada 1. Janvāra Saeimas deputātiem vairs nemaksā ne pa reprezentāciju, ne pa komisiju apmeklējumu atsevišķi, ja ir palikušas tikai transporta un dzīvokļa kompensācijas. Bet sabiedrība par to nezina lielākā daļa. Pēc maniem vērojumiem sociālajos tīklos es redzu, ka sabiedrība vēl joprojām domā, ka deputāti saņem par reprezentāciju naudu, pat žurnālistā domā. Domā, ka deputāti vēl joprojām saņem piemaksas par komisijām, nu nav tā draugi. No 11. Gada 1. Janvāra nav tādas kārtības. Ir šī noteiktā pamatalga un ir par amatiem vēl piemaksas. Bet, nu, ja mēs salīdzinām Saeimas deputāta atalgojumu un ministra atalgojumu, tad te ir pa ko padomāt. Es neierosinu Saeimas deputātiem samazināt, bet, nu, tad viņiem, tiem, kuri ļoti kategoriski iebilst pret ministra atalgojumu, vajadzētu paskatīties uz savu algas lapiņu un padomāt, vai viņi strādā tik daudz, cik strādā ministri. Varbūt ir vērts deputāta algas samazināt līdz ministra algām. Jā, varbūt tiešām, jā. Jūs labāk zināt, ko sakat. Bet mums ir zvans studijā. Sveicināt, labdien, jūsu viedoklis vai jautājums Rasneča kungam? Jautājums. Lūdzu. Vai Nacionāla apvienība nav atbildīga par Dombrovskas veiksmes stāstu 96 000 sirmgalviem samazinot mūža pensiju krīzes laikā? Mm. Kā tas tiks risināts? Paldies. Jā, paldies par viedokli un jautājumu. Nacionāla apvienība visu šo laiku nav vadījusi nedz finanšu ministriju, nedz labklājības ministriju.
bet par līdzatbildību es piekrītu. Protams, mēs esam līdzatbildīgi, taču, ja būtu mūsu finanšu ministrs vai mūsu labklājības ministrs, visdrīzāk mēs izvēlētos citu rīcību. Vienlaiks var pateikt, ka šobrīd pensija indeksācijas process ir atkal atgūst savu gaitu, un Nacionālās apvienības panākums ir tas, ka ar mūsu ultimātu palīdzību nav noteikti griezti pensiju indeksācijai politiski represētajām personām, kā to vēlējās gan labklājības ministrija, gan finanšu ministrija. Jā, līdz šim veiktās aptaujas liecina, ka iedzīvotāji vairākums ir par tādu atziņu, ka ministru kabinetam nav tā lielākā iedzīvotāju uzticība, ka ministrs kabinets nav izpelnījis tādu lielu sabiedrības uzticību. Kas būtu jādara varbūt politiķiem, lai sabiedrība vairāk uzticētos? Nu, solījuma pildīšana tas laikam pats pa sevi būtu numur viens, nē? Nu, es pateikšu, ka jādara tas, ko šobrīd dara iekšlietu ministrs Kozlovskis. Es viņu vēl ceturtdienas avīzē, Latvijas avīzē, bargi nokritizēju par to, ka viņš nav atsaucīgs plašsaziņas līdzekļu pārstāvjiem, bet pēdējās dienās, jāsaka, cepuri nost, viņš ir kļuvis ļoti, ļoti atsaucīgs un regulāri informē sabiedrību. Es domāju, ka valdības locekļu pirmais pienākums ir būt atsaucīgam preses pārstāvjiem, un runāt skaidru un tieši par to, kas ir un kas būs. Jā, tas, protams, ir neapšaubām ļoti svarīgi, bet mums ir atkal zvans studijā. Labdien, sveicināti! Labdien! Lūdzu, jūs jautājums vai viedoklis? Mans jautājums būtu par tiesu sistēmas darbu, ja? Lūdzu. Jautājums ir tāds. 2004. Gadā mani bars ar policistiem Polijas teritorijā piekāva uztaisīja pa otrās grupas mūsu invalīdu. Visi viņi bija latvieši. Tiesvedība sākās 2009. Gadā Latgales priekšpilsētā. Joprojām pagājušā gada novembrī atzina vienu pavainīgo, pieprasīja viņam 3 gadi nosacīt, joprojām spriedums nav. Viņš nenāk vienkārši uz tiesu, uz pusgadu tiesa atliekās. Es esmu otrās grupas invalīds, sakropļots bars ar policistiem man ielenca, un viens mani sakropļoja. Un joprojām 11. Gadu vēl nav spriedums. Kāpēc tāda attieksme? Paldies par jautājumu. Paldies par jautājumu. Es tiešām labprāt iedziļinātos konkrētajā jautājumā detalizēt un būtu labi, ja par šo jautājumu varētu es saņemt precīzāku informāciju. Ko var sūtīt varbūt šo informāciju šobrīd? Es tieslietu ministriju acīm redzot. Ministriju. Bet vienlaikus es vēlos informēt, ka ir uzsākts ļoti nopietnas tiesu reorganizācijas procesa, kuras rezultātā vairākas tiesas, kuru darbs, ja tā var teikt, klibot, tiks apvienots ar tām tiesām, kuras strādā ļoti labi, līdz ar to šīs slodzes izlīdzināsies. Bet par konkrēto jautājumu es labprāt būtu informēts detalizēt. Jā, un ja nav jāsaka grūti, tad vēlreiz pēc raidījuma varētu lūgt piezvanīt jūs cienītais kungs, kas uzdevāt pēdējo jautājumu. Mēs arī pierakstīsim precīzi jūsu datus un varbūt sekosim līdz šai situācijai. Bet burtiski, varbūt nobeidzot mūsu sarunu tā īsumā, jūs sākumā runājāt par vēlēšanām Ukrainā un, kā es saprotu, Nacionālā apvienība īpaši seko līdz notikumiem Ukrainā. Jums tur bija jābūt starp citu? Jā, mana pieredze tiešām ir ļoti liela. Esmu novērojis kopš oranžās revolūcijas laikiem praktiski visas vēlēšanas Ukrainā un es ļoti gribēju aizbraukt arī šoreiz, bet tā nu sanāca, ka tieši studentiem bija kvalifikācijas darba aizstāviešana, tā ka šoreiz es vēroju no tālienes un jāsaka, esmu ļoti, ļoti gandarīts par to rezultātu, kāds ir Ukrainā un ir tiešām lielas cerības, ka Ukraina beidzot pacelsies un tiks galā ar to milzīgo smago problēmu, ko sauc par korupciju.
Paldies par sarunu, paldies, ka atnācāt pie mums un atbildējāt arī uz skatītāju rosinātiem jautājumiem, bet es domāju, ka mēs vēl par šo tematu, kā dzīvot labāk, runāsim nereiz vien. Paldies, un es saku godāties skatītāji, jums sirsnīgi paldies par līdz sekošanu, bet tūlīt arī gribu teikt, ka mēs mainām krasi sarunas tematu un no politikas pievērsīsimies paši savai drošībai, zinot to, ka iespējams Rīgā ir visvairāk internetu lietotāju. Mēs varbūt pievērsīsim uzmanību tam faktam, ka pirmdien 27. oktobrī Latvijas Nebanku kredītdevēju asociācija un informācijas tehnoloģija drošības incidentu novēršanas institūcija cert.lv atklāja izglītojošo kampaņu rūpējas par savu datu drošību. Un mēs par to arī plašāk runāsim, un ja jums arī sarunas gaitā radīsies kādi jautājumi, jūsu jautājumi varat uzrakstīt mums e-pastā uz Rīga TV 24. Tāpat varat piezvanīt tiešraidē studijā, bet šobrīd es jau droši varu iepazīstināt ar sarunas dalībniekiem, un tā kā es pieminēju, tad iedzīvotāju personīgo datu drošība internetā ir ļoti svarīga, un sabiedrībai ir jāzina dažas nianses, kas varētu pasargāt no nepatīkamām situācijām katru internetu lietotāju. Un šobrīd studijā ir informācijas tehnoloģija drošības incidentu novēršanas institūcijas cert.lv vadītāja Baiba Kaškina. Labdien! Labdien! Un, un Latvijas Nebanku kredītdevēju asociācijas vadītāja Baiba Fromane. Labdien! Labdien! Un tātad, godāties skatītāji, tātad informācija izglītojošā kampaņa rūpējas par savu datu drošību. Varbūt, kāpēc šāda kampaņa ir nepieciešama? Akcentējam varbūt tos momentus, kādēļ akcentējam tādu virzienu? Nu, mēs redzam, ka vairāk kā 70% no Latvijas iedzīvotājiem ikdienā lieto internetu, un puse no viņiem šo internetu lieto tāpēc, lai veiktu finanšu darījumus internetā, sākot no tā, kad veiktu iepirkumus kādās interneta mājaslapās, internetbankā pārskaitīt maksājumus, veikt kādas citas finanšu operācijas, un ir šobrīd mēs esam saskārušies ar vairākām situācijām, kad cilvēki nepietiekam domā par to, kādā veidā aizsargāt savus datus. Datus nepietiekam domā par to, lai neizplatītu šos datus citiem cilvēkiem, nesargā savus PIN kodus, paroles, un tādējādi iespējams viņiem ir kļūt par krāpšanu upuriem. Nu, kā mēs teikt, kad nu, pat jau savus naudas maksas, kas ir internetā, iespējams ir jāpieskata varbūt mazliet pat rūpīgāk nekā naudas maksas, kas jums ir somā. Pat tik tālu, jāsaka, nu, pat tik bailīgi jau ir. Nu, tas nevis bailīgi, es domāju, ka tas ir vienkārši, gluži vienkārši piesardzība, tā iemesla dēļ, ka visticamāk jums uz konta, nu, pat jau arī pensionāriem, ir vairāk naudiņas nekā iespējams uz makām. Jā, kas, kā, piemēram, lietojot internetu, veicot maksājumus e-bankā, es varētu, nu, sev pasargāt, jo es it kā daru visu pilnīgi pareizi, tā kā man prasa internets, tur paroli, tur viss, es to daru. Kāpēc, kas vēl man būtu jāievēro? Jāievēro, jāuzmanās no nestandarta situācijām, jo mēs esam pieraduši, kā ir jābūt, bet ja ir situācija, kas ir atšķirīga, tad ir jābūt uzmanīgam, jo, piemēram, ja notiek mēģinājums pikšķerēt, jeb savākt visus mūsu, piemēram, bankas kodu kartes datus, tad mēs nonākam lapā, kur mums prasa ievadīt visus šos datus. Un, ja lietotājs ir paklausīgs, tad viņš ņem un cītīgi pāraksta visus datus, un rezultātā tie nonāk pie krāpniekiem, bet vajadzētu būt šim te brīdinājumu zvaniņam, kas mums ieskanās tādā brīdī, nē, tā nedarīšu, jo banka man nekad to neprasīs, ka tas ir krāpniecības mēģinājums. Bet kur to visu mēs varam, teiksim, tā precīzi uzzināt soli pa solim, kas jāievēro internetu lietotājiem, lai būtu droši? Mēs esam izveidojuši šīs kampaņas ieturos arī ļoti vienkārši pārskatām mājaslapu, kur ir 10 soļi drošība internetā, tā saucās pieskatidatus.lv, kur vienkāršā valodā cilvēkiem tiek izstāstīts, kas ir tas, kas būtu nepieciešams ievērot, jebkurā gadījumā, nu, mans galvenais padoms ir par šobrīd, ka, ja mēs zinām, ka 30% cilvēku virs 65 gadiem lieto ikdienā arī internetu, tad parūpējieties par saviem vecākiem, vecvecākiem, izstāstiet un parādiet viņiem
pirmās lietas, kas ir nepieciešams, lai sevi internetā aizsargātu? Jā, jūs pieminējāt, ka drošības zvaniņam ir jāieskanās. Kas ir šis drošības zvaniņš? Nu, ja es arī esmu informēts un ja es arī noskatos videoklipu, ko var redzēt arī YouTube, kur jūsu mājaslapā, tomēr. Galvenā problēma ir tāda, ka reālajā fiziskajā vidē mēs ļoti labi izjūtam to brīdi, kad ir kaut kas nestandarta, kad jāsāk baidīties, bet šī sajūta virtuālajā vidē mums vēl nav izveidojusies, jo internetā mēs esam 10, daži varbūt 15 gadus, daži varbūt tikai vienu vai pusotru gadu, un lai šī sajūta izveidotos, diemžēl ir vajadzīgs laiks un treniņš. Un treniņš visbiežāk veidojas tad, ja notiek kāds nepatīkams notikums. Un mūsu mēģinājumi, protams, ir iemācīt, izstāstīt, kādas varētu būt šīs situācijas, lai nenonāktu līdz nepatīkamajiem gadījumiem, no kuriem mācīties. Bet vienkārši tas nav, jo tāpat kā krāpnieki reālajā dzīvē ir ar plašu izdomu un mēdz izdomāt arvien jaunas un jaunas schēmas, diemžēl tieši tas pats notiek arī virtuālajā vidē. Lūk, jā, YouTube mēs varam redzēt jūsu, teiksim, to videoklipu izstrādāto, kurš, starp citu, nebūs, tā kā, jāsaka, redzams tikai noteiktās dienās un noteiktās stundās, bet būs, laikam, redzams nepārtraukti vismaz divas nedēļas. Divas nedēļas visās Latvijas televīzijās būs pieejams šis interneta, šis klips, bet vienlaikus arī visās Latvijas pasta nodaļās būs pieejams pastkartīts ar šiem pašiem padomiem, kur tie padomi ir uzrakstīti un jebkurā gadījumā internet lapa pieskat datus LV visu šo informāciju. Un arī tā skaitā interneto klipiņu jūs varat arī tur noskatīties. Jā, bet kādas ir tās pati tā primitīvākā kļūdus, kuras mēs varam uzrauties internetu lietotāji vai, teiksim, atverot kādu nepazīstamu e-pastu vai vienkārši nenomainot kaut kādu tur paroli katru mēnesi savu. Kas ir tas elementārākais? Nu, ir daudz un dažādas lietas. Vienu ir ļoti grūti izdalīt, bet, diemžēl, visparastākais ceļš ir, ka mūsu dators tiek inficēts un tālāk jau paverās iespējas dažādos veidos zakt mūsu datus. Bet, lai tas nenotiktu, nu, ir jāatjaunina programmas, vajadzētu būt antivīrusam, nedrīkst vērt vaļā dažādus pielikumus aizdomīgus, un nu, to padomu saraksts, diemžēl, nav ne viens, ne trīs, tie ir diezgan gari, bet pats vienkāršākais, protams, ir sargāt datus, nedot savus paroles, internetbankas datus citiem. Nu, ja mēs tiksim galā ar šīm vienkāršajām lietām, tad jau būsim soli tālāk uz priekšu drošības pasaulē. Kā es saprotu, cert.lv ir tas, kas apkalpo arī daudzas valsts institūcijas. Ja? Vai, teiksim, var teikt, ka jūsu darbs ir nesis kādu zināms augus, lai hakeri neuzlaustu tur vidu mājaslaps vai kaut ko? Tas arī ietilps jūsu funkcijās, teiksim? Mums ir ļoti plašas funkcijas, jā. Mēs gan palīdzam valsts iestāžu atbildīgajiem par IT drošību uzturēt viņu sistēmas drošībā, gan palīdzam apmācīt darbiniekus, gan arī testējam valsts iestāžu mājaslapu drošību un tad par rezultātiem ziņojam, lai, ja ir kaut kādas ievainojamības, viņas varētu novērst. Un darbojamies mēs ne tikai ar valsts iestādēm, bet ar jebkuru Latvijā, kam ir jautājumi vai problēmas par IT drošību, tie var pie mums griezties un saņemt palīdzību. Vai, teiksim, hakeru uzbrukums jūs fiksējat arī tos, kuri, nu, teiksim, kuri laužas kaut kur iekšā, bet neielaužas? Vai tur var redzēt jūs kaut kādām iespējām kontrolēt, ka viņi ir lauzušies vienā vai otrā mājas? Ir gadījumi, kur to mēs redzam, nu, ir gadījumi, kur tas ir jāredz iestāžu atbildīgajām personām un pēc tam jāziņo mums. Jā, jūs arī uzskatāt, ka nedrīkst nevienam atklāt nedz savus, teiksim, paroles, PIN kodus, maksājumu, tur karš kaut kādas nianses. Vai ir bieži gadījumi, kad tiešām tas tā ir noticis? Nu, finanšu pasaulē, kas balstās pamatā uz reputāciju, pat atsevišķi gadījumi nav vēlami, jebkurā gadījumā tas grauj visu finanšu nozars uzticamību, tāpēc mēs cenšamies šobrīd izvairīties arī no tiem gadījumiem, kas ir mūsu rīcībā. Mēs nezinām, cik precīzi šāda statistika ir, jo, diemžēl, policija neizdala tos krāpšanas un zādzības gadījumus, kas ir internetā un tie, kas ir, piemēram, tirgu, bet jebkurā gadījumā mēs redzam atsevišķus gadījumus, kad klienti nāk pie mums un informē, ka viņi ir tikuši apkrāpti, uzticot savus datus citiem cilvēkiem, iespējams dažreiz pat tuviniekiem, nav obligāti tā, ka tas ir kādam nepazīstamam cilvēkam. Un tāpēc mēs jebkurā gadījumā arī šos pašus pirmos padomus vēlamies šobrīd sniegt, lai cilvēki uzmanītos.
Jā, visbīstamākais laikam ir šis finanšu sektors tajā visā internetu drošībā, vai tomēr jūs uzskatāt, ka ir arī citi dati pietiekami vērtīgi, lai Nu, primāri, uzlauk. Protams, ka mums visiem rūp mūsu naudiņi. Ja pazūd naudiņi no bankas konta vai kredītkartes, tad tas sāp visvairāk. Bet tai pašā laikā ļoti vērtīgi ir arī Google, Gmail konta dati, sociālo tīklu dati, e-pasta dati, jo iespējams, ka piekļūstot šiem jūsu e-pastiem, var ne tikai izlasīt jūsu saraksti, bet arī iegūt informāciju, kas varbūt ir noglabāta tā, ka jūs cerētu, ka viņiem neviens cits netiek klāt, vai tur ir paroles uz citiem portāliem, tā kā nu, ceļi ir visdažādākie. Nu, jebkurā gadījumā mēs tiešām uzskatām, ka ir nepieciešams cilvēkiem nopietnāk sakot šim, jo ar vienu lielāku popularitāti iegūst gan internetā veikti pirkumi, gan dažādu kultūras pasākumu un biļešu pirkšana internetā, ne tikai finanšu darījumi, jo nenozīmē tikai aizņēmumu veikšanas, bet jebkuras naudas pārskaitījumu, ko jūs veicat. Un tā kā viņi paliek arvien vairāk, tad nepieciešams arī arvien vairāk domāt par šo elementāro drošību, jo, protams, no ļoti sarežģītiem krāpšanas gadījumiem iespējams neviens nevar izvairīties vai nu, nav tik vienkārši izvairīties. Savukārt tādas pašas pirmās lietas ir nepieciešams pašiem uzmanīt. Sevišķi saka vecāku gadagājumu cilvēkiem, kuri ļoti neuzmanīgi, piemēram, PIN kodus pielīmē pie pašām kartēm vai internetbanku kodus sūta internetā, nu, ir nepieciešams izvairīties no tām. Jā, tātad šonedēļ mēs varam sekot līdz aktīvi, teiksim, rūpējies par savu datu drošību un ņemt vērā visu, ko teica mūsu saruna biedri. Tā kā, lai jums, kā teica, drošs ir ne tikai internets, bet arī savs naudas maciņš. Visu labu, paldies par uzmanību!